Re, viss ēters ir te! Aizvadītajā svētdienā notika Nacionālās kino balvas Lielais Kristaps ceremonija, un šogad tajā ar 8 balvām triumfēja Dāvja Sīmaņa filma Gads pirms kara. Un šorīt režisoru Dāvju Sīmaņu mēs smaicināšu sarunu. Labrīt! Labrīt! Jā, nu sekojot līdz kara darbībai Ukrainā, ar kādām domām, kādas sajūtas, kādas emocijas jums šobrīd galvā par to, ko jūs redzat šajās dienās? Un patiesībā tur kaut kāda ļoti cieši saistīga ir varbūt ar filmu, jo mēs pagājuši gadu februārī pirmizrādījām Rotterdamas kinofestivālā, tad mēs nevarējām iedomāties, ka filmas noslēgums kaut kādā brīdī var kļūt par realitāti. Un tas, ko mēs domājām, kas attiecās uz 20. Gadsimta sākumu ģeopolitiskajām vājprāta ambīcijām, kas izraisīja Pirmo pasaules kartu pēkšņi, šādas pašas anahroniskas ambīcijas var izraisīt karu 21. Gadsimta sākumā, un tas, protams, ir kāda iekšējas traģēdijas sajūta, bet ir skaidrs, ka tas ir priekš visiem mums ir katastrofa, tā ir katastrofa, ko mēs redzam, kas vienkārši attīstās mūsu acu priekšā, un tas vienīgais jautājums ir, kādā veidā mēs uz to varam reaģēt, un es domāju, ka ir kaut kādi vairāki veidi, kā par to domāt un ko darīt, un viens veids, protams, ir katram no mums saprast, kā mēs varam atbalstīt Ukraiņas tautu šajā konkrētajā brīdī. Un tas ir tā jautājuma varbūt tā fundamentālā puse, bet arī vienlaikus arī saprast to, ka mēs paši dzīvojam sabiedrībā, kas nemaz nav tik ļoti stabila no tā viedokļa, piemēram, paskatoties kaut vai uz mūsu politiskajiem spēkiem, kuri iepriekš tie spēki, kuri bija atradušies Kremļa ietekmes zonā un bijuši Kremļa ietekmes aģenti, Jau ilgstoši šobrīd šo partiju līderis, piemēram, viens partijas līderis konkrēti pēkšņi ir kļūst par to cilvēku, kurš nosoda karu Krievijas agresiju, bet tajā pašā laikā ir skaidrs, ka vēl pavisam nesen brīdi, nezinu, pāris mēnešus iepriekš viņš Krievu medijos rakstīja par to, ka Latvijas dalība NATO vai atrašanās kaut kādu veidu starptautiskās savienībās, ir bīstam un neefektīvi. Un tas nozīmē, ka mēs paši arī iekšēji mums ir jāsaprot, kas kāda veida morāli un kāda veida atbildība ir arī tiem sabiedrības pārstāvjiem, kas veido mūsu politisko ikdienu. Jā, nu var jau būt, ka, protams, tik traģiski notikumi, kas šobrīd norisinās Ukrainā, atver acis un cilvēkiem arī liek divreiz un vairāk reizes pārdomāt savu nostāju un saprast, kas tad ir patiesība. Bet runājot par sabiedrības šķelšanos, par vienotību, par to, cik tas šobrīd ir svarīgi, vakar sociālajos tīklos lasīju kādu skolotājas ierakstu par to, ka cilvēki pieaugušie domājat, taču, ko jūs runājat, kā jūs attiecaties, ko jūs runājat savās mājās. Trešās klases skolniece, kurai ir krievisks uzvārds, viņu nācās aizstāvēt, jo, diemžēl, klases biedri bija sākuši par meitenīti ņirgāties vienkārši uzvārda dēļ. Un tas, manuprāt, ir viena no tādām trakākajām lietām, ko mēs šobrīd varam piedzīvot. Tas pilnīgi noteikti. Es domāju, tieši par šo kaut kādu aspektu, kurā kā mēs spēsim saliedēt savu sabiedrību, ņemot vairāk jau iepriekšējā Covid krīze šo sabiedrību šķēla vienā ļoti konkrētā veidā, un tagad šī krīze atkal veidos kaut kādu veidu emocionālas, varbūt pāremocionālas reakcijas, kas var vest pie kaut kādas šķelšanās. Tā, protams, ir nepieciešamība kaut kādā veidā domāt skaidrāk, mēģināt attīrīt savu prātu no sārņiem, attīrīt savu prātu no dažādu veidu viltus ziņām, kas ik laiku ap mums virmo. Bet tas, protams, nemaina to kontekstu, ka pāri visam ir reāla cilvēku bojāja Ukrainā. Jūs saprotat, šajā kontekstā nekas nav attaisnojams. Šajā mūsu domāšana, iespējams, tas ietekmē visu vairāk. Tieši tās pirmām kārtām līdzjūtība, līdzjūšana Ukrainas tautai, vienlaikus arī mūsu pašu bailes par to, ka tas kaut kādā veidā skar arī mūsu realitāti, un ka mēs neesam nemaz netik tālu, netik kaut kādā veidā atsešināti no tās situācijas. Un tas, protams, es domāju, tas prasa no cilvēkiem ļoti daudz enerģijas, ļoti daudz spēka, lai saglabātu kaut kādu veidu, veselo saprātu un spētu
eksistēt šajos apstākļos. Jāteic, ka pēdējo dienu un pēdējo notikumu kontekstā dzirdam dažādas viedokļas par mākslas, kultūras un politikas robežlīnijām. Vai jums ir kāda atbilde, kā tās izsvērt un kā velkams šīs robežlīnijas? Ne, nu, mākslai jau sākotnēji vienmēr jābūt kaut kādā veidā dziedinošai. Nu, tajā nozīmē, ka māksla vienmēr kalpo kā atgādinājums, kā mēģinājums dziedināt traumu, kas kaut kur, jo sevišķi, piemēram, mēs runājam par kaut kādiem vēsturiskiem narratīviem. Bet skaidrs, ka mākslu nevar nodalīt no politikas. Diemžēl katrs mākslas darbs kaut kādā veidā pauž attieksmi pret realitāti, un tā realitāte viņa vienmēr ietver sevī kaut kādu politisko plastu. Un no tā viedokļa mums, protams, no tāda mākslinieka viedokļa vienmēr ir jāapzinās tas, cik liela ir tava atbildība tajā brīdī, ka tu kaut kādu savu darbu nodod skatītāju vai mākslas vērtētāju acīs, rokās, tad, nu, kādā veidā tas ietekmēs kaut kādu sabiedrisko viedokli, kādā veidā tas ietekmēs katru cilvēku individuālo domāšanu. No tā viedokļa, nu, šis laiks, šis tāds absolūtais traģēdijas laiks mums liek daudz, vēl daudz vairāk pārdomāt to, ko mēs stāstam, kā mēs stāstam, kā mēs par to domājam, kā mākslinieki. Filma gads pirms kara, tātad atgādināšu vēstu par 1913. Gadu, par notikumiem, par to, kā pasaules kārtība pamazām mainās nenovēršami. Filma saņēma 8 balvas šogad, par ko pašam vislielākais gandarījums? Nu, protams, nevar jau, lai arī, protams, mazliet runāt par balvām un par balvu ceremonijām. Šobrīd arī ir tāda sajūta, ka tas ir kaut kas tā kā mazliet cinisks, bet nevar noliekt, ka tas iepriecina, ka tavs darbs ir novērtēts. Bet visvairāk, es domāju, man iepriecina tas, ka ir novērtēts to profesionāļu darbs, kas tiešām pašaizliedzīgi ieguldījās pilnu tradīšanā. Tur patiešām man ir vislielākā pateicība gan filmas grupai, gan aktieriem, kuri bija gatavi gan augstumā, gan karstumā darboties, gan arī, protams, maniem tādiem vistuvākajiem biedriem, lai realizētu to projektu maniem uzticamākajiem biedriem, kas ir operātors Andrejs Rudzāts un mākslinieks Kristīna Jurjāna, kuri, protams, bez kuriem šis projekts nekādā veidā nevarētu tikt realizēts. Un tieši viņa atzinība šajās profesionālajās kategorijās, gan aktieru, gan profesionālo amatu pārstāvju kontekstā, tas man liekas ir svarīgākais, ka filma ir novērtēta ne tikai kā labākā filma, bet arī kā šo profesionāļu ieguldītais darbs.